Ar aicinājumu jauniešiem neatlikt savu karjeras izvēli, Ogres tehnikuma programma īstenošanas vietā Rankā izvadīta atvērto durvju diena. Tās ietvaros tika iepazīta gan skola, gan uzņēmumi, kas nodrošina skolas audzēkņiem prakses vietas. Manuprāt, šādas dienas ir ļoti foršas un ļoti arī izdodas, bieži vien, jo viņās var parasti kaut ko jauni iemācīties un iegūt kādu jaunu informāciju. Man ir ļoti grūti, es nevaru izlemt, kur lai iet tālāk mācīties, jo ir ļoti daudz iespēju. Un tomēr vajag arī kaut ko tādu, kas to noderētu nākotnē, tad es domāju, ka ļoti noderīgi ir. Šī ir fantastiska iespēja ielūkoties uzņēmumā iekšā. Šādas dienas ir jārīko, lai bērni redz un saprot, ko viņiem izvēlēties turpmāk. Darbinieku trūkums ir nepārtraukti un vēlamies, lai būtu jauni darbinieki, ieinteresēti darbinieki ar jaunām idejām, radoši, iniciatīvas bagāti. Nu, tāpēc arī šīs karjeras dienām atsaucāmies, jo Ogres tehnikumā mēs labprāt palīdzētu un piedalītos un iesaistītos šādas profesijas izveidošanā un grupiņas savākšanā, bet diemžēl katru gadu atduramies par to, kad pietrūkst intereses un pietrūkst cilvēku, kas gribētu nākt mācīties. Tā, redz atšķirībiņa, ja te? Jā. Pie nulītes tur bija un 4,0 tauki. Šodien satiekas pamatskolas jaunieši ar savu nākamo iespēju, un jauniešiem ir iespēja ieraudzīt profesionālo vidējo izglītību, kāda tad tā izskatās realitātē. Ir iespēja atvērt durvis, izstaigāt darbnīcas un iespējams satikt kādu savu jau nākamo skolotāju un satikt savu nākamo izglītības programmu. Rankā ir jau izsena, slavena ar meža saimniecību, tāpēc mēs ļoti priecāsimies, ja jaunieši izvēlēsies kļūt par meža mašīnu operatoriem, kā arī šobrīd darba tirgu ir ļoti pieprasītas datorsistēmas, un tāpēc mēs uzņemsim arī grupiņu datorsistēmu tehniķis. Kā zināms, Rankas profesionālā vidusskola 2015. Gadā kļuva par Valmieras tehnikuma struktūrvienību, taču jau pēc pāris gadiem tika lemts struktūrvienību slēgt mazā skolēnu skaita un citu nepilnību dēļ. Toreiz tieši Gulbenes noda pašvaldība iestājās par mācību iestādes saglabāšanu, un pēc vairāk kārtējām sarunām panāca vienošanos, ka skola Rankā turpmāk būs viena no Ogres tehnikuma struktūrvienībām. Rankā jau Visenis ir bijusi profesionālās izglītības vieta, un mēs tiešām uzskatām, ka tas ir ļoti, ļoti svarīgi, ka mūsu novadā ir jāsaglabā šī profesionālā izglītība. Šobrīd man gan gribas teikt milzīgu paldies Ogres tehnikumam par to, ka mūsu bērni, jaunieši var apgūt to pašu izglītību, ko būdami Ogrē. Es ceru, ka tikai papildināsies un ka bērni izvēlēsies. Mums tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Ogres tehnikums ir vienīgā izglītības iestāde, kas īsteno meža saimniecības jomas izglītības programmas. Un mēs ļoti lepojamies, ka mums ir ļoti laba sadarbība ar nozares darba devējiem, nozares atbalsts un nozares stipendijas audzēkņiem. Kā jau visiem zināms, mūsu novads ir ļoti bagāts ar mežiem. Līdz ar to mežizstrāde, kokapstrāde, tas ir ļoti būtisks un svarīgas uzņēmējdarbības nozares. Un mūsu uzņēmēji atbalsta jauniešus, ņem praksēs, atbalsta arī tehnikumu un skolu. Tas ir ļoti būtiski. Paldies uzņēmējiem. Es domāju, ka tā sadarbība arī turpināsies. Un cik būs pašvaldības spēkos, mēs, protams, ka to atbalstīsim. Esam ļoti ieinteresēti, lai šeit profesionālā izglītība saglabātos un turpinātos un papildinātos ar jaunām programmām. Ka profesionālā vidējā izglītība ir ļoti nozīmīga vērtība jaunietim, gan viņa profesionālajā dzīvē, gan arī viņa nākamajā karjerā. Un mūsu novadā ir tiešām labi uzņēmumi, un mūsu novadā ir šīs te iespējas strādāt un iespējas nopelnīt, un ir arī iespējas pašiem veidot savus uzņēmumus. To apliecina arī Ogres tehnikuma sadarbības partneris uzņēmums Rairu, kuru karjeras dienas dalībniekiem arī šoreiz bija iespēja iepazīt klātienē. Mums ir nepieciešami vismaz 60 darbinieki, mežstrādes meža mašīnu operatori, un tieši tāpēc arī piedāvājam Ogres tehnikumam prakses vietas šeit pie mums līdzumā un strādāt Vidzemes novadā. Svarīgi, ka skolām ir tie simulatori, kur jau viņi var drošā vidē iztestēt pogas un pamēģināt džojstikus, kā tas varētu strādāt, ka viņi jau vismaz ar tādām zināšanām atnāk. Ja? Protams, tāpēc ir tā svarīgā tā prakse, ka viņi atbrauc un
sajūta pa īstam, kā tā hidrolika, tas dzinējs, tā kabīne, kas ir mešs, ko nozīmē nogrimt vai vilkt, ja, un tās visas nianses, ko piedalīties varbūt pie remontiem, bišķiņ saprast, kas tajā lācītī ir vēderā, un tāpēc ir svarīga tā darba vidē balstītā prakse. Un tieši to arī Rairu Rankas audzēkņiem sniedz. Mēs attīstamies, mēs strādājam ar jaunākajām tehnoloģijām, tehnikām, mēs zinām, ka koksne un koksnes produkti ir un būs vērtīgi un vērtīgāk viņi arī šajā brīdī paliek, aizstājot citus, piemēram, kurināmos veidus. Un meža mašīnu operatori arvien prestižāka profesija, jo nopelnīt var ļoti labi, ja vien tā nozare interesē. No pagājušā gada, tas ir pagājušās vasaras absolventiem, 6 puiši strādā pie mums, nu jau būs gandrīz gads, un strādā labi, ir strādā pat ar jaunām tehnikām pilnīgi, un tiešām esam priecīgi par to labo rezultātu. Karjeras dienā Rankā sastopam arī Evelīnu, Ogres tehnikuma absolventi, kura nevilcinoties apgalvo savu profesijas izvēli nenožēlo nemirkli. Es vēlējos būt kaut ko darīt pie dabas un kaut ko fizisku. Es nevēlējos sēdēt klasē, kabinetā vai jebkur citur iekštelpās. Līdz ar to es izvēlējos šo profesiju. Tad es aizbraucu uz atvērto durvju dienām, uz Ogres tehnikumu, kas ir Ogrē. Un tad arī es tur iepazinos ar profesiju mežtēmniecības tehnikas. Un šī profesija ir ļoti, ļoti daudzpusīga, un Latvijā vienmēr varēs atrast darbu un būs ko darīt. Evelīna joprojām studē, un tieši tehnikuma piedāvātās plašās iespējas ir tas, ko viņa uzteic visvairāk. Ļoti, ļoti daudz praktiskās zināšanas, ļoti liels iespējas. Es personīgi, manuprāt, izmantoju visas iespējas tehnikumā, ko es vien varēju izmantot. Es braucu sacensībām, es mācos ar starptautiskā bakalaurāta programmā vēl joprojām. Turpinu piedalīties ar kogāzējiem visās sacensībās. Es pilnīgi visas iespējas izmantoju. Tas arī, manuprāt, ir tas Ogres tehnikumam tas labākais, ka ir tik daudz iespējas. Vislielākais prieks mums būs par to, ja Rankā būs audzēkņi, kuri apgūs profesionālo izglītību, jau mācoties atradīs savu darba vietu, jau varēs noslēgt darba līgumu mācību laikā un pēc tam būt konkurētspējīgi vai nu darba vietā, vai tālāk studijās augstskolā. Sandra Zarņelvis, Cāzars, RTV.